This is Salam Radio, Peterborough's Muslim community radio. Broadcasting on 106.2 FM and online. Labdien, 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 svētdienā, tik skaistā saulaidā dienā, bet mazliet dzestrā, jo ir neliels vējiņš, bet tas pilnībā neaizkavēja ne mani Ivetu sūnu, ne manu brīnišķīgo viesi Alīnu Jeraikinu ierasties šodien uz radio raidījumu Diaspora runā, un šodien jums būs ārkārtīgi ekskluzīva iespēja dzirdēt par kaut ko ārkārtīgi svarīgu tieši tev, tavai dzīvē, ko bieži vien mēs varbūt noliekam malā, līdz galam nesadzirdam vai pietrūkst mazliet ekstra maile noiet, lai to izdarītu, un tā ir apdrošināšana. Tā ir gan dzīvības apdrošināšana, tā ir gan kritiskā apdrošināšana, veselības, ceļojuma apdrošināšana, un vēl jo vairāk, ko es līdz šim maz biju dzirdējusi, bet šodien Alīna man atgādināja, tā ir algas apdrošināšana, un par to šodien visu mums Alīna stāstīs. Labdien, Alīna! Liels prieks, ka tu atradi laiku skaistā svētdienas dienā, kur citi cilvēki varbūt pavada ar ģimeni, bet tu velti savu brīvo laiku, lai mums, diasporas latviešiem, mūs izglītotu un pastāstītu, ko tad tu dari un kā tu varētu mums palīdzēt uzlabot mūsu dzīves kvalitāti, izglītojot mūs ar tām lietām, ko tu strādā ikdienā, un lai mēs būtu vairāk nodrošināti, tātad lūdzu iepazīstina ar sevi. Sveika vēlreiz Iveta, jā, visiem sveiki, kas klausās un kas varbūt pēc tam pievienosies. Jā, tātad es esmu atkal, Alīna, vēlreiz pateikšu, mortgage un apdrošināšanas konsultante, es pastāstīšu gan par vienu, gan par otru, bet tomēr apdrošināšana, tas ir tas, kā Iveta jau pāris minūtītes iepriekš teicu, tas ir tas, kas principā vajadzīgs pilnīgi katram, ieskaitot bērnus, gan pieaugušajiem, gan bērniem tas ir aktuāli, un pareizi teikts, ka citiem cilvēkiem vienkārši mēs visi strādājam, mēs visi mācamies, skrienam, mums ir jāpilda savi pienākumi katru dienu, ieskaitot pat brīvdienas, kā šodien mēs esam šeit, mēs neesam kaut kur citur, bet mēs ar Ivetu esam šeit, Tātad pilnīgi katram, ir sava dzīve, un ļoti bieži ir tā, ka cilvēki vienkārši neaizdomājās, un tas ir pat viens tāds īs jautājums, kas būs, ja, piemēram, rīt no rīta es nevarēšu piecelties un iet vairs uz darbu? Kas būs, ja rīt no rīta es nevarēšu vairāk pelnīt naudu? Mēnesi, 2, 3, ja tie ir 6 mēneši, ja tas ir gads? Diemžēl ir tā, ka citiem arī tas laiciņš tomēr arī līdz pašām dzīves beigām, paliek laiks, kad viņš nevar strādāt, Protams, arī ir situācijas vistrakākās, kad cilvēks vispār zaudē dzīvību, Bet ģimene paliek, ģimenei jāēd, ģimenei tāpat ir jāmaksā visi maksājumi, kas bija priekš tam, tas neatbrīvo no visa, kas mums ir jādara katru dienu. Tāpēc arī mēs parunāsim bišķiņ par apdrošināšanām. Tu esi nomiris, bet tev maksājumi vēl joprojām paliek aiz tevis, vai ne? Īstenībā pat arī tā, Protams, kad tev un arī ģimenei, Pat ja tev viņi vairs nebūs pēc tev mēneša. Tev viņi vairs neskar, bet tā maksājumi tev ir, tev kāds cits mums risina. Tā kā Un es pastāstīšu bišķiņ par katru veidu apdrošināšanas veidu, es neiedziļināšos ļoti, jo būs pa daudz info, bet es vienkārši pastāstīšu pa tādiem 4 veidiem, lai cilvēki vispār saprot, kādas ir iespējas, Tātad pirmā, par ko laikam dzirdējuši, varbūt ir visi kaut kādi, agri vai vēlu dzīvības apdrošināšana, Dzīvības apdrošināšana izmaksā situācijā, kad cilvēks zaudē dzīvību, vai nu viņam konstatē terminal illness, Terminal illness, tas ir tad, kad cilvēkam ir palicis dzīvot mazāk nekā 12 mēnešus, Tad šī situācijā pats tā kā cilvēks var saņemt to naudiņu, un izdomāt, ko viņš ar viņu darīs. Tātad, tā ir dzīvības apdrošināšana,
ja, un atkal šeit ir ļoti svarīgi, kas dzīvības apdrošināšana nav man, ja, tā ir domāta manai ģimenei. Principā, ja. Es nedomāju par sevi, ja ar mani kaut kas notiek. Es nedomāju tieši par savu ģimeni, par saviem bērniem. Ja. Tas ir ļoti svarīgi šeit. Nu, es varu padalīties no manas personīgās pieredzes, ne gluži personīgās, bet es kādreiz arī izvadu bēres latviešiem. Un tikko bija gadījums, kad diezgan jauna sieviete gados aizgāja, palika dēls, pilngadīgs gan, bet ar otru pusīti. Un viņiem vajadzēja risināt apbedīšanas jautājumu. Un bija dzīvības apdrošināšana, un viņi to varēja vienkārši izrisināt, jo bija šī apdrošināšana. Un man likās tiešām tik gudri nostādīt šis jautājums, kad jaunam vīrietim, dēlam nevajadzēja meklēt finansiālus līdzekļus, viņš varēja saņemt šo dzīvības apdrošināšanu. Tā kā paldies, ka tu dalies un mūs izglīto, jā. Un īstenībā dzīvības apdrošināšana ir diezgan salīdzinoši lēta. Jā, protams, tas ir atkarīgs no vecuma, no smēķēšanas statusa, bet principā dzīvības apdrošināšana ir viena no lētākajām apdrošināšanām, jā. Un tas tiešām ļoti palīdz, jā. Arī no manas pieredzes, jā, man viena kliente nomira, ja viņai bija 39 gadi, viņai palika 2 dēli, ja? 2 dēli, un tas bija traki, un viņai bija apdrošināšana burtiski uztaisīta 3 mēnešus atpakaļ, ja? Arī pat tā var, jā. Jā, un viņa bija pilnīgi vesela. Tas notika vienkārši pēkšņi, viņa bija pilnīgi vesela, dzīvespriecīga, ļoti forša latviešu meitene, un diemžēl tā gadījās, un viņa paspēja padomāt par to, jā. Ideāli. Bet es varu pajautāt, piemēram, vai tas arī, ja es braucu ceļojumos un man kaut kas notiek, es eju, teiksim, braucam slēpot, tas ir visi, ko zina. Jā. Sprandas un viss kaut kas notiek, nelaime uz ceļa un tā tālāk. Tas viss ir iekļauts tajā dzīvības apdrošināšanā. Jā. Ja dzīvības apdrošināšana ir tā, tad nav starpība, vai viņa nav cilvēkam jābūt tieši uz, tā kā Lielbritānijas, zemes. Jā, zemes, jā. Tā kā tā, jā. Tas ir tā pa dzīvības apdrošināšana, jā. Tālāk otrs mums ir tā kā kritisko slimību apdrošināšana, jā. Tā arī ir apdrošināšana, kas izmaksā tāpat kā dzīvības apdrošināšanu vienreizējo maksājumu, jā, tieši uz kuru bija apdrošināts cilvēks. Tas var būt 50,000, 100, 10,000, atkal viss ir atkarīgs, piemēram, mēneša maksājums ir atkarīgs atkal, jā, no vecuma, no smēķēšanas statusa un tā tālāk, jā. Daudz runā par smēķēšanu, tā kā viss sākas ar smēķēšanu. Tas ir ļoti svarīgi, jo ļoti bieži, ja man uzdod jautājumā, varbūt neliekam, ka es esmu smēķētājs, ja? Jo man būs lētāk. Es saku, jums ir jāsaprot to, mēs taisam apdrošināšanu ne priekš tam, lai ir lētāk, ja? Bet priekš tam, lai viņa izmaksā tad, kad mums vajag. Ja? Tas ir pats galvenais mērķis. Tāpēc mēs labāk varbūt apdrošināmies uz mazāku summiņu, ja, bet mēs apdrošināmies pareizi, lai mums izmaksā tad, kad mums tas būs vajadzīgs. Tas ir pats galvenais. Priekš manis arī kā priekš, teiksim, konsultantes. Ja. Es negribu apdrošināt, ja, un pēc tam izradās, ka tas cilvēks, piemēram, bija smēķētājs, ja, un diemžēl izmaksāt kompensāciju nevar. Tāpēc tas ir ļoti, ļoti svarīgi priekš manis. Bet kā, teiksim, pieņemsim, ja ir sniegta nepatiesa informācija, kā apdrošināšanas kompānija var uzzināt, ka viņš tomēr ir bijis smēķētājs? Ļoti labs jautājums. Tātad, kā vispār notiek klaims, apdrošināšanas klaims, ja? Tātad, kaut kas notika ar cilvēku, piemēram, es arī pabeigšu kritiskās slimības, tās ir vēzis, insults, sirdslēksme un daudz tā kā kritisko slimību, ja? Tā kā tur ir diezgan liels saraksts, ja? Tātad, tā apdrošināšanas kompānija izmaksā to apdrošināto summiņu, ja, kad ir diagnozēta viena no tām slimībām. Tātad, kā vispār notiek klaims? Ja cilvēkam, piemēram, ja, tur diagnozē vēzi, ja, kā tas viss notiek? Mēs piesakam klaimu, ja, un apdrošināšanas kompānija pieprasa GP report no jūsu GP. Ja, jo tad, kad mēs to apdrošināšanu taisam, ja, tā kā noformējam, tur ir jānorāda GP details. Ja. Tā tad
viņi pieprasa GP report, un pieņemsim, ja man cilvēks bija pateicis, ka viņš nesmēķē, ja ar GP viņš daktarim saka, ka viņš smēķē 10 cigaretes dienā. Skaidrs, jā. Un tad, ja nepatiesi, tad visur nepatiesi. Ja patiesi, tad, es domāju, ka labāk jau tomēr patiesi, vai ne? Protams, tas ir viens no svarīgākajām lietām, ko es vienmēr saku no paša sākuma. Lūdzu, sakiet man tā, kā ir, ja, jo mēs darām visu pareizi. Nevis priekš tam, lai tur ātri, kaut kā ātri, lai ir lētāk un tā tālāk. Nē, mēs labāk. Tas ir ļoti labs arī jautājums tieši par lētāku un par budžetu atkal, ja? Tas arī man ir viens no tādiem, par ko es runāju. Man arī ļoti bieži klienti prasa, cik maksā citi, ja? Es saku, man ir klienti, kas maksā 10 poundus mēnesī, man ir klienti, kas maksā 200 poundus mēnesī, ja? Ir ļoti liela starpība, kurā pilsētā dzīvo, jo, piemēram, Londonā, ja? Tur viņiem ir, citas algas, ja? Citas iespējas un cits budžets, ja? Katram mēs varam jebkuram atrast uz jebkuru budžetu, ja? Bet ir jāsaprot tas, kas ir pa 10 poundiem, viņš nebūs tik liela tā pakete, ja? Tur nevar pa 10 poundiem apdrošināties uz visu ko, ja? Protams. Tāpēc, bet atkal, ja cilvēkam, piemēram, ir maz budžetiņš, ja man ļoti bieži nāk, teiksim, es nezinu, tur single mamma, ja viņi saka, es varu atļauties 10 paundi, ok, bez problēmām. Arī pa 10 paundi, ja var apdrošināties uz hospitalizācijas izmaksām, ja uz, teiksim, arī neliela, kā mēs sakam, funeral cover, ja, tā kā bēru izmaksas, ja, tur ir iekļauti daudzi nelaimes gadījumi, ja, kaulu lūzumi, kas arī ir ļoti daudz īstenībā uz 10 paundiem mēnesī. Bet, protams, ja mēs tur nevarēsim iekļaut arī kritisko slimību apdrošināšanu, ja algas apdrošināšanu, jo tas tā kā būs atsevišķi arī jau tā kā varbūt pa bišķi lielāku budžetu, ja? Vot tā. Man tā liekas, varbūt, ka tu esi novērojusi, kad pieauga līdz ar dzīves kvalitātes paaugstināšanos un sabiedrības, es gribētu teikt, mūsu diasporas sabiedrības izglītošanos, un mēs tā kā esam iedzīvojušies vairāk šeit, Lielbritānijā. Es nerunāšu par Latviju, bet tieši par mums šeit, kad mēs arī sākam domāt, kad mums vajadzētu šīs apdrošināšanas, kad mēs arī izvēlamies apdrošināties, jo mēs saprotam, kad tas ir vajadzīgi, un kad mēs arī sevi pasargājam, apdrošinam sevi un arī pasargājam bērnus vai piederīgos no kaut kādas lieka stresa, vai tu arī esi manījusi, kad pieaug šīs interese? Jā, Iveta, tev ir vienkārši ļoti labs jautājums vispār, un ļoti bieži ir tā, ka cilvēki, piemēram, par to pašu apdrošināšanu runājot, viņi saprot, ka tas būs kaut kāda ekstra izdevums mēnesī, varbūt man nevajag, ja varbūt tā kā, nē, varbūt pēc tam, ja, bet īstenībā, kā tu teici, ja, tā krīze tā kā iet uz augšu, ja mums to laikam, tā kā izdevumi ir ļoti lieli, ja, viņi nesamazinās, ienākumi ne tik ātri paaugstinās kā izdevumi. Un sanāk tā, ka cilvēkiem mazāk atliek tās brīvās naudiņas, bet šeit ir jautājums atkal, ko es uzdevu pašā jautājumā. Ja es nevarēšu strādāt mēnesi, 2, 3, mani izdevumi nekur neliksies. Viņi paliks tāpat, ja vienalga, kas tas ir, īre, mortgage, es nezinu, par ūdeni maksājumi, ja par gāzi, elektrību, ēst, ja mums vajadzēs turpināt visu to darīt, bet ja es nevaru strādāt, ja es esmu slima, piemēram, vai ir noticis kaut kāds nelaimes gadījums, man vienalga būs tas jāmaksā. Tas nozīmē to, kad ja mēs tagad atsakamies pat no kaut kādas minimālas apdrošināšanas, nedod Dievs, mums kaut kas notiek dzīvē, protams, ka mēs visi gribam ticēt, ka viss būs labi, ja? Bet, diemžēl, dzīve parāda savādāk, ja? Un kā es vienmēr saku, tie cilvēki, kas apdrošinās, piemēram, uz kritiskajām slimībām, kā jūs domājat, viņi domāja, ka viņiem būs vēzis, piemēram, pēc 5-10 gadiem? Protams, ka nē. Bet, diemžēl, tas atnāk. Cilvēkiem tā diagnoze vienkārši atnāk, un, protams, ne katram, un es vienmēr saku, es visiem novēlu veselību, ja, lai jums tā apdrošināšana ir, un jums nekad nav jāslimo, ja, labāk, lai ir tā. Bet, diemžēl, dzīve mums parāda savādāk.
Jā. Tātad mums ir nedaudz komentāri. Paldies Diānai, paldies Rovenai, paldies Arisai, paldies Ilzei, jo šodien Latvijā ir māmiņas diena. Un sveicam visas māmiņas, visas Jā, visām māmiņām, jā. Un mums ir arī jautājums, ko ir iesūtījis Rovena, kā var sazināties ar jums, tas ir ar Alīnu. Mēs paziņosim, mums ir arī Alīna iedevusi ārkārtīgi fantastisku pārsteigumu, bet to es paziņošu tad, kad viņa pabeigs stāstīt par algas apdrošināšanu, un tad es pastāstīšu par šo burvīgo piedāvājumu, pārsteigumu, ko Alīna ir sagatavojusi dārgajiem klausītājiem. Ja tu gribēsi ar Alīnu sazināties, tātad sēdi, nej prom no radio, klausies, skaties mūs, tur roka šitādā taipinga rakstīšanas stadijā, un tev būs kaut kas jāieraksta komentārā, lai tu saņemtu šo pārsteigumu. Jā, Alīna, vārds atpakaļ tev. Jā, tā tad, par to es nestāstīšu vēl, ko mēs esam izdomājuši. Īstenībā Ivete izdomājusi ir, jā, bet īstenībā, ja jebkurš, kas grib mani kontaktēt, jā, es varu atstāt, man ir gan vizītkartes, jā, gan es varu vienkārši, es nezinu, kā Ivete, varbūt atstāt savu telefona numuru, gan Facebookā var ar mani sazināties, jā, vienkārši ierakstot manu vārdu, uzvārdu, jā, var atrast manu tā kā biznesa lapu, jā, un uzrakstīt Messengerī vai WhatsAppā, vienalga, jebkur, jā. Un arī varat rakstīt zem posta, kas ir mūsu biedrības lapā, un Alīna tur viņu redz, un noteikti ar jums sazināsies, tā kā mēs informācija būs pieejama jebkurā, caur mani, caur Alīnu, tā kā viss ir pieejams, un viss būs pieejams, un prom Rovena, jā. Jā, Alīna, ar nepacietību gaidam, ko tu stāstīsi par algas apdrošināšanu. Tā tad, labi, tā mēs arī atnācām līdz algas apdrošināšanai, jā. Tā tad, kas mums ir algas apdrošināšana? Algas apdrošināšanas ir tad, kad situācijā cilvēks saslimst un nevar ilglaicīgi strādāt. Ja? Tātad algas apdrošināšana mums izmaksā ikmēneša maksājumu, ja? Aizvietojot mūsu algu. Ja? Tā nav pilna alga, ja? Tas ir apmēram 60-65% no mūsu algas, ja? Bet tas ir ikmēneša maksājums, ko cilvēks saņem katru mēnesi. Ja? Tas nav vienreizēji, tā kā bija ar dzīvības apdrošināšanu kritiskajām slimībām. Tātad šeit tas var būt nelaimes gadījums, jā, tā var būt slimība, tātad tas var būt jebkas, kad dakteris apstiprina, ja, ka cilvēks nevar strādāt, viņam ir tā saucamā ilglaicīga slimības lapa. Ja. Tātad atkal, ja, šeit mēs atkal runājam par īri, jā, par mortgageiem, par kredītiem, jā, viss tas paliek. Pat ja cilvēks nevar strādāt, es atkal to atkārtošu, jā, jo tas ir ļoti svarīgi, jā. Tātad mums neviens tos maksājums par mums nemaksās. Jā, protams, varbūt citiem ir kaut kāda privilēģija, varbūt palīdzēs kaut kādies, radi vecāki, jā, bet kā parasti viņiem arī ir sava dzīve un savi maksājumi, jā, tāpēc. Bet vai es drīkstu tev pajautāt, piemēram, vai tas ietekmēs, ja es saņemu slimības lapu un apdrošināšanu, vai šīs abas funkcijas strādā kopā? Tas strādā kopā, ja, tas arī ir ļoti labs jautājums, jo tad, kad mēs, piemēram, piesakam to algas apdrošināšanu, ja, es arī uzdodu parasti klientiem jautājumu, kāda jums ir slimības lapa, jo, piemēram, citiem cilvēkiem ir pirmie 3 mēneši apmaksā kompānija, ja. Tad mēs varam uztaisīt to algas apdrošināšanu, lai viņi sāk maksāt no 4. mēneša, un tas nozīmē, ka viņiem būs diezgan pieejami, diezgan lēti mēneša maksājumi, ja. Ja mēs gribam algas apdrošināšanu no pirmās slimības dienas, ja, viņa būs dārgāka, ja, pa cik ir lielāks risks, ja cilvēks saslims, uzreiz grib naudiņu, ja? Tāpēc ir ļoti svarīgi vispār saprast situāciju ar darba devēju, ja? Tātad citiem ir, piemēram, pusgadu apmaksā pilnu slimības lapu, ja? Bet principā ir arī cilvēki, kam maksā tikai minimālo, kas uz šo brīdi varētu būt kaut kādi, man liekas, 120 paundi nedēļā, ja? Kas ir vispār nekas. Principā tas ir nekas, un labi, ja mēs par šito naudiņu varam ēdamo nopirkt, ja?
Mums ir jautājums, ko ir iesūtījušas meitenes, un jautā, kas ir tad, ja ir self-employed, nu tas tā kā pašnodarbinātais? Tā, tad ļoti labs jautājums. Es jums teikšu tā, ka pašnodarbinātajiem vairāk algas apdrošināšanu vajag vairāk nekā employed. Kāpēc? Jo employed, jā, tiem, kas strādā tā kā, nu, nav pašnodarbinātie, jā, kas ir employed, viņiem ir vismaz kaut kāds sick pay, jā. Tu tā kā tā naudiņa. Pašnodarbinātiem tādas nav, jā. Ja es, piemēram, es arī esmu pašnodarbinātā, ja es nestrādāšu nākošu nedēļu, pēc 2, jā, man neviens nemaksās nekādu sick naudiņu, jā, sick pay. Tā kā viņiem to vajag visvairāk, bet šeit arī ir ļoti svarīgi, ja par pašnodarbinātajiem runāt, jo ir tā pieņems, ka pašnodarbinātajiem, tad, kad mēs skatāmies to algas apdrošināšanu, ja, algas apdrošināšanu tieši to summiņu, ja, mums ir jāskatās deklarēto. Nevis to, ko mēs izdomājam, ja, ka mēs saņemam, mums būs jāskatās tieši deklarēto, ja, self-assessment naudiņu. Aha, tas, kas ir gadā, to, ko tu gadā ieliec kā self-assessment, ko tas uzrādīs kā ienākumu. Ja? Tieši tā, jo ir bieži tā, ka, piemēram, cilvēkam ir, nu, tā naudiņa, ko viņš sapelna, piemēram, kaut kāda, es nezinu, nu, teiksim, 30,000 paņemsim, ja, bet ja viņam deklarētā pēc visiem izdevumiem sanāk 15, ja mēs rakstīsim, tas nebūs pareizi, jo atkal, tad, kad mums notiek claims, ja, viņi pieprasīs dokumentus, viņi pieprasīs nu, to pierādījumu, ja kāda ir deklarētā naudiņa. Tāpēc mums vienmēr ir jāreģistrē tikai deklarētā naudiņa, un arī tieši tas būs izmaksāts, ja, tad, kad mums būs algas apdrošināšanas claims. Vienmēr sekot, jā, self-employed var, bet viņš iet pēc gada ienākuma atskaites, balstoties uz tās, tad mēs arī izreikinām vidējo, sadalot uz 12 mēnešiem, pasakam tev, cik tad man mēnesī, nu tur katram jau mums ir savs grāmatvedis vai nekas tev pasaka, tā ir tā summa, uz ko mēs viņu apdrošinām. Un mans nākamais jautājums, vai viņu šo apdrošināšanu arī mēs liekam iekšā kā tax return, kad mēs varam uz viņu dabūt atpakaļ nodokļus? Jā. Tā mēs viņu iesniedzam iekšā kā izdevumu. Kā izdevums. Jā. Jā, mums Rovens saka, bet katru gadu mainās ienākumu, kā tad tas strādā? Tātad algas apdrošināšana vispār viņa principā arī pat cik. Tad, kad mēs atkal, tas ir vairāk tāds specifisks jautājums, jo tad, kad mēs kārtojam algas apdrošināšanu, jā, tur var ielikt tādu opciju, kā viņa augs ar inflāciju. Ja? Tāpat kā, teiksim, mūsu algas, mūsu ienākumi, ja, tas viss ne tik ātri, cik gribētos, ja, bet iet uz augšu. Tātad arī tur ir opcija, ja, ka tā, piemēram, ja cilvēkam, nu es nezinu, mēneša algas apdrošināšanas benefits būtu 1600, ja viņš saslimst, ja, tad, piemēram, pēc gada tā summiņa varētu būt, nu, es nezinu, 1000, varbūt 700, ja, varbūt bišķi vairāk vai mazāk. Tā kā ar inflāciju arī šie maksājumi iet uz augšu, ja. Tad palielināsies tas mēneša maksājums. Ja cilvēkam krietni, es nezinu, varbūt viņš samainīs darbiņu, ja sāka nodarboties ar kaut ko, kur viņam ļoti tā strauji paaugstinājās uz lielu summu, ja, tad mums ir jāsazinās ar apdrošināšanas kompāniju, vienkārši jāpārskata visa tā informācija, ja, un tad viņi dos ziņu. Varbūt samainīsies bišķi mēneša maksājums, ja tur jau ir atkarīgs no konkrētas situācijas. Nu, piemēram, ja es esmu šobrīd self-employed un pēc gada man ir attīstījies biznes, man ir ne tikai self-employed, bet man ir arī jau darbinieki, tad, un man ir arī lielāki ienākumi, tad, protams, es sazinos ar savu apdrošināšanas speciālistu, kas manā gadījumā ir Alīna, un es saku, mana situācija ir mainījusies, un man tā liekas Latvijā, es atceros, man mamma tieši tāpat darīja, mums bija savs tas apdrošināšanas speciālists, ar kuru katru gadu tu kontaktējies un stāstīja to situāciju, kas tavā dzīvē ir vai nav mainījies, un tad upgradeoja tās polises. Jā, pilnīgi pareizi. Ja, es vienmēr arī klientiem saku, ja jums kaut kas ir mainījies, dodiet man ziņu. Citreiz tas neko neiespaido, ja, un ir tā, ja cilvēki mani nekontaktē paši 2-3 gadus, ja, es neko
no viņiem nedzirdu, ja tas ir ļoti bieži es pati viņiem uzzvanu vai uzrakstu, kā jums iet, vai jums nekas nemainījās. Varbūt jūs esat pārvākušies, jums ir cita adrese, varbūt vēl piedzima bērniņš, ja? Un tā tālāk. Tātad jebkas var notikt. Citreiz vienkārši cilvēki nepadomā paziņot, ja tad es tā kā pati sazinos, ja, un ja mums vajag kaut kādas izmaiņas veikt, tad mēs arī to darām. Tātad Alīna mums ir nedaudz pastāstījusi par šo, un tagad mums ir dāvana jums, jūs rakstat iekšā algas apdrošināšana pirms breika tūlīt, un tagad jūs dabūsiet 15 mārciņu dāvanu karti, ja jūs piezvanīsiet Alīnai un vienosties par apdrošināšanas konsultāciju, apdrošināšanas noslēgšanu. Tātad pirmās 3 meitenes, pirmie 3 cilvēki plusā vēl saņem 15 mārciņu dāvanu karti Amazonē. Rakstat iekšā komentāros algas apdrošināšana. Un 3 meitenes dabūs dāvanu kartes. Robena ir pirmā, urā! Pirmā ir! Vēl 11, 10 sekundes, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, mēs ejam breikā! Stay tuned to Salam Radio after this short ad break. Could you spare a few hours each month to provide support to people who are going through tough times? If so, Peterborough Samaritans are looking for volunteers who are empathetic and open-minded, and we'd love to hear from you. We run regular information sessions where you can find out more about what it means to volunteer for Samaritans. If you are at least 18 years of age and would like to know more, please email volunteer@peterboroughsamaritans.co.uk. 2020 World Buffet is inspired by the best foods from around the world. See our teppanyaki chefs grill your food to order, or choose delicious Indian, Italian, Chinese, Mexican dishes and British favourites, all halal. 2020 World Buffet offers you unlimited food at a set price. Open 7 days for lunch and dinner. Catering, wedding and party services available too. Call 01733 566 320 or visit 2020buffet.co.uk. 2020 World Buffet, 35 New Road, Peterborough, PE1 1FJ. Brighten someone's day through iCare Peterborough. Since 2021, we've supported local people through our Friday Food Hub, monthly community kitchen and our community hub offering food and personal care essentials. Want to make a real impact? Volunteer with us. Your donations keep this lifeline running. Email icare.pboro@ukim.org or call 07956 245 211. iCare Peterborough, growing kindness in our community every single day. What do children at Bright Bambini Montessori Nursery say about us? I love my teachers and friends. At Bright Bambini Montessori, we sprinkle confidence, independence, and stir the love of learning. From 18 months to 5 years, free funded places available. Come join in the fun. Call Bright Bambini Montessori on Peterborough 306565 or visit bbmc.uk. At Cake Inn, all our cakes and slices are freshly baked for that delicious taste. At Cake Inn, we bake 100% vegetarian and halal eggless fresh cream cakes. Delicious flavoured cakes for birthdays and weddings, ceremonies and all other occasions, with free customised messages, even balloons and candles too. Order for delivery or collection from Cake Inn, 489 Lincoln Road, PE1 2PE, and your cake could be ready within 2 hours. Find out more and order online at cakeinn.co.uk or call 01733 496 584.
You're listening to Peterborough's community radio, Salam Radio. Salam Radio. 106.2 FM. Sveiki! Mēs esam atkal atpakaļ, un Rovena ir pirmā meitene, kas ir uzrakstījusi algas apdrošināšanu. Ja arī tu gribi uzrakstīt, tad, protams, tu vēl vari uzrakstīt, jo 2 dāvanu kartes vēl ir palikušas. Manā rīcībā ir Alīnas vizītkarte, un es nosaukšu numuru 077 29 75 7 886, bet es arī, Rovena, tev nosūtīšu atsevišķi. Mēs zem postiņa ieliksim, vai Alīna pati ieliks informāciju iekšā, un visi zinās, kā ar Alīnu sakontaktēties. Bet mums ir foršs jautājums no Rovenas, kā ir, ja nestrādā veselības dēļ, vai studē, vai ir apdrošināšana, vai tā arī strādā, vai kāda cita apdrošināšana ir vajadzīga. Tātad Alīna ir gatava atbildēt uz šo jautājumu, un viņa ļoti saprot, par ko ir jautājums. Jā, Alīna, lūdzu, vārds tev atpakaļ. Jā, paldies. Tātad, varbūt tāpēc arī tāds jautājums es varbūt nepieminēju vai nepieminēju tik gaiši un skaidri. Tātad algas apdrošināšana izmaksā tieši veselības problēmu gadījumā, jā, aizvieto tā kā 60-65% no cilvēka algas. Ja? Ja cilvēks zaudē darbu, ja cilvēku atlaiž no darba, ja viņš pats izdomā aiziet un samainīt darbiņu, ja, un izdomā, es tagad nestrādāšu, ja tur pusgadu, jo man vienalga algas apdrošināšana nemaksās. Nē. Tā nebūs. Ja? Tas ir tikai un vienīgi veselības problēmu gadījumā. Ja? Tas ir tā. Ja cilvēks studē, ja cilvēks studē, tas ir atkal jautājums. Ja piemēram, cilvēkam bija algas apdrošināšana, ja, un viņš tagad izdomā, ka viņš nestrādās vai ies studēt, ja? Mums ir atkal jāsazinās ar apdrošināšanas kompāniju, ja, un jāizstāsta situācija, un tad attiecīgi viņi mums pateiks, ja, ko mēs varam darīt, ko mēs nedaram. Vispār, principā, ja pat cik tā ir algas apdrošināšana, tas jau pats pa sevi, ja, atbild uz to jautājumu, arī tas aizvieto tieši mūsu algu, tad, kad mēs strādājam, ja. Skaidrs, Alīna, paldies. Es domāju, ka ir ārkārtīgi daudz nianses, un es ļoti aicinu un mudinu cilvēkus vēlreiz pārdomāt par šīm apdrošināšanām, un ja kādreiz mēs domājām, tas ir kaut kas, ko mums aicina darīt, bet mēs to negribam, tie ir ekstra izdevumi. Jā, tie ir ekstra izdevumi, bet es ātri pastāstīšu vienu gadījumu. Es sekoju puisim līdz Kristapam, vai vienalga, kā viņu sauc, viņš šobrīd ir Dubajā. Viņi ir aizbraukuši tur dzīvot un taisīt, veidot biznesu, un viņi brauc no punkta A uz punktu B, un viņš atapās slimnīcā. Pa ceļam bija avārija, un viņam nebija apdrošināšana. Viņu nesāka ātrāk operēt, kamēr draugi nepateica, jā, mēs samaksāsim par operāciju, tie bija 5000. Un katra atsevišķa diena maksāja 1200, kas viņam bija jāsameklē. Un, protams, ka viņi sameklēja to naudu, jo tu neļaus savam piederīgiem draugam nomirt Dubajā, pārvest viņi nevar. Aicinu pārdomāt, dzīve mums nepasaka, nepačukst, kaut kas notiks ar tevi. Man zosādi uzmetās uz kājas. Tātad tā nav nejaušība, ja tu klausies šo raidījumu. Tā nav nejaušība, ka Alīna ir atnākusi un viņa dalās ar šo informāciju. Tā nav nejaušība, ka tu atkal un atkal pārdomā šo jautājumu. Tiešām sazinies ar Alīnu, sazinies ar citu speciālistu. Varbūt, ja tev ir apdrošināšana, vēlreiz sazinies ar viņu, paskaties, varbūt tev jāpārrunā, varbūt tu neesi upgradeojis vai updateojis. Tā kā lūdzu, esam ļoti uzmanīgi. Man pašai arī nav, bet es noteikti arī pieteikšos pie Alīnas uz konsultāciju un šo problēmu atrisināšu. Bet, kā jau mēs sākumā minējām, Alīnai ir arī otra lieta, par ko viņa strādā, un par mortgageiem.
Un, Alīna, lūdzu, pastāsti. Mēs pārtraukumā runājam, cilvēki baidās, cilvēki domā neizdosies, bet tu saki, viss vienmēr izdodas un tu iedrošini. Lūdzu, pastāsti, kas tas tāds ir? Protams, ka mēs zinām, kas ir mortgage, ja, bet lūdzu, pastāsti vairāk, kas ir tas, ko tu piedāvā, kā tas strādā. Lūdzu, vārds tev. Jā, paldies, Iveta. Tā tad mortgage, jā? Mēs ar Ivetu no sākuma izrunājām, jā, ar tevi, kāpēc es runāju no sākuma par apdrošināšanām, jo tas ir tas, kā es teicu, jā, tas ir vajadzīgs pilnīgi un katram, jā, pilnīgi katram cilvēkam, ieskaitot bērniņus, jā. Mortgage tā ir tāda lieta, par ko cilvēks varbūt domā. Es domāju, ka daudzi agri vai vēlu dzīvojot Anglijā, tur es nezinu, 10 gadus un vairāk, un pat mazāk, ja man ir klienti, kas nodzīvoši gadu, jā, un pērk mājas, atbraucot no citām valstīm. Aizdomājās, varbūt vajadzētu, varbūt nē, varbūt es nevarēšu, jā. Vienkārši cilvēki nezinot tik dziļi, jā, un padomā vispār, jā, tur varbūt man ir jānodzīvo tur cik tur gadi, jā, lai par to aizdomātos. Īstenībā viss ir reāli, jā. Viss ir reāli. Tagad ir ļoti lielas iespējas first time buyeriem, ja, cilvēkiem, tie, kuri vēl nav pirkuši savu pirmo mājokli, ja, tātad 5% pirmā iemaksa ir pat mazāk, ja, ar 2-3% pirmo iemaksu var iegādāties pirmo mājokli, ja. Cilvēkiem, kam nav tik ideāla kredīta vēsture, ja, varbūt pagātnē bijušas kaut kādas problēmas, ja, ar finansēm. Protams, ka jāskatās kopā situācija, bet principā, ja, tagad ir ļoti lielas iespējas. Un par ko es vēl gribēju teikt arī par īri, ja, teiksim, runājot par īri, visi mēs zinām, ja, ka tā īra, viņa tikai aug, ja, viņa tikai aug uz augšu, viņa nepaliks zemāka, ja, pēkšņi, ne no kā. Bet tomēr mortgage, ja, hipotekārais kredīts, jā, protams, ka pirmos gadus, ja, ir jāmaksā, diezgan laba summa, ja, bet, piemēram, ar gadiem, ja, tas kredīts, viņš iet uz leju, ja, viņš samazinās. Īre mums nesamazināsies nekad, ja? Un šeit arī jāpadomā vienkārši par to, it īpaši jauniem cilvēkiem. Ja, tā ir vienkārši iespēja kaut kad nākotnē, ja, palikt, teiksim, tajā pašā mājā, kur nebūs vairs jāmaksā ne kredīts, ne īre. Ja, jūs vienkārši paliekat savā mājā, toties ar īri jums būs jāturpina maksāt vienmēr. Jūs vienkārši aizvietojat to ar ar holidejiem, vairāk holidejiem, ja, vairāk kaut kā priekš sevis. Ja. Bet atkal, ja, tas ir arī, tā kā katram pašam jāpiedomā pie sevis, ja, es nekādā gadījumā neaicinu tagad visus un katru pirkt māju, ja, bet vienkārši pateikt tiem cilvēkiem, kas baidās, ja, un domā, ka varbūt man nesanāks, it kā gribētos, ja, jūs varat droši ar mani sazināties. Pirmkārt, ja, mēs varam sazvanīties, tas ir pavisam bez maksas, starp citu, ieskaitot apdrošināšanas konsultāciju, ja, tad jums neko tas pilnīgi nemaksā, ja. Tas ir tas, ko es jums sniedzu informāciju, jūs paši priekš sevis izdomājat, ja, ko jūs gribat, kā jūs gribat, un tā tālāk, ja. Droši sazināties, mēs varam visu izrunāt, ja. Jā, Diana, tu arī jautā par apdrošināšanu vairāk, tā kā droši sazinies ar Alīnu, un arī lūdzu pārējie sazināties, jo kā Alīna arī tagad minēja, tas jums sazināšanās līmenī neko nemaksā. Nebaidieties, uzdrošinieties, izmantojiet to, ko viņa šobrīd piedāvā. Sazināties ar viņu nenozīmē, kad jums būs jāpērk māja, pavisam vai nē, kad jums pavisam. Būs jāpērk apdrošināšana. Nē. Noteikti nē. Sazināties ir atļauts, un viņa to aicina jums darīt, un viņa, es pieļauju, ka viņai pietiek klientu, kad šis nav piespiedu kārtā, šis ir informatīvs raidījums, lai mēs izglītotos, papildinātos, atvērtu savas zināšanu robežas, un lai tā informācija strādā mūsu labā, tas ir vienīgais, kādēļ arī šie raidījumi ir latviešu valodā, lai mēs viens otru atbalstītu to, ko mēs esam iemācījušies šeit Lielbritānijā, un tas ir tas, ko Alīna šobrīd arī dara. Un Alīna, es pajautāšu vienu jautājumu. Man ir 50 plus, vai man kāds dos mortgage?
droši un, protams. Tiešām. Man vakar arī uzvanīja viena sieviete, un viņa man saka, kad man ir 51 gads, es laikam esmu pa vecu. Es saku, tas ir pilnīgi un... Protams, kad es nevaru pateikt un apdrošināt katru, ja jums ir tagad 50 plus un jūs varat iet un pirkt māju, protams, kad nē. Viss ir atkarīgs no ļoti daudziem faktoriem. Ienākumi, izdevumi, ja? Ir atkarīgs, kāds ir depozīts, ja? Tātad no daudziem faktoriem un visus to faktoru saliekot kopā, tikai tad es varēšu pateikt, vai mēs varam vai nē. Ja? Tātad savācot visus dokumentus, bet man ir kliente, kurai ir 61 gads, ja, un viņa pērk savu pirmo mājokli. Ja? Protams, ka viņai ir diezgan liels depozīts, ja viņai nebūs ļoti liels mortgage, ir arī ļoti atkarīgs no tā, kurā pilsētā cilvēks dzīvo. Ja? Jo, piemēram, kā mēs visi zinām, Londonā vai pie Londonas, ja mājas maksā, dzīvokļi maksā vairāk, ja tas ir East Midlands, varbūt kaut kur tajā pusē, ja. Viss ir atkarīgs no tā, kāda ir tā kā mājokļa, tā pirkuma cena un tā tālāk. Bet 50 plus ļoti daudz cilvēki ir, kas pērk 50 plus. Un tu minēji first buyers, tas nozīmē, ka nav stamp duties jāmaksā. Jā. Varbūt var pastāstīt, kas ir stamp duties un kāpēc viņš nav jāmaksā un kad viņš ir jāmaksā un cik tas ir liels, jo es saprotu, tas nav ļoti sen izdomāts maksājums. Stamp duty land tax, tas ir nodoklis, kas jāmaksā pērkot īpašumu, Tātad, jebkurš cilvēks, ja mēs runājam, teiksim, principā viņš stamp duty, viņu kalkulē tas ir juridiskais darbs, tā kā pirkšanas procesā viņu kalkulē jebkuram klientam, bet vienkārši first time buyeriem, ja pirkuma cena, tātad, piemēram, mājas vērtība ir zemāk nekā 300,000, tad viņam stamp duty cilvēkam, kas pirmo reizi pērk mājokli, viņš nav jāmaksā. Tātad viņi sakalkulē viņu kā zero, Tātad tas ir ļoti liels plus, it īpaši tiem, kā es teicu, kam mājas vērtība ir līdz 300,000, tātad tas nozīmē, ka cilvēkam būs jāsamaksā tikai pirmā iemaksa, tātad juridiskie pakalpojumi, bet nebūs jāmaksā tas nodoklis. Ja cilvēks pērk 2., 3., 4. māju, ja vai nu viņam mājas vērtība pārsniedz tos 300,000, tad virs tiem 300,000 būs jāmaksā tas nodoklis, un 2., 3., 4. māja, pilnīgi, un katram būs jāmaksā stamp duty. Tur atkal ir atkarīgs viss no mājas vērtības. Gov.uk mājaslapā ir ļoti labs kalkulators, burtiski, kas aizņem ne vairāk kā minūti. Tur cilvēks vienkārši ievada, kāda būtu mājas vērtība, kad viņš taisās pirkt māju, vai tā būs vienīgā māja, vai tā ir 2., 3. un tā tālāk, un tur ļoti labi saskaita kalkulators, tās naudiņas, kas būs jāsamaksā, Bet pastāst, Alīna, vai cilvēki, tu strādā, ja cilvēks pērk tikai pirmo māju, vai arī 2. un 3. māju, vai tomēr vairāk uz pirmajām mājām? Es strādāju pilnīgi un ar jebkatru. Un tas ir pirkums. Ja tā, tad 1., 2., 3., 4., 10. māja vienalga. Ja tad tas ir pirkums. Pirmām kārtām nav starpība, vai cilvēks ir first time buyers, vai vienkārši pat citreiz cilvēki grib, piemēram, pārvākties uz citu māju, pārdot savu māju, nopirkt citu māju. Arī tas viss, kas ir saistīts ar pirkšanām, arī remortgage tātad, jebkurš remortgage cilvēks nodzīvo, piemēram, nezinu, viņam bija nofiksēts deals jau uz 3-5 gadu vienalga, viņam pienāk remortgage laiks, es arī ar šito palīdzu, un palīdzu klientiem atrast vislabāko dīlu un parekomendēt, vai ir labāk palikt ar to pašu banku, vai varbūt pāriet kaut kur citur, kur viņiem būs tā kā izdevīgāk, mazāki mēneša maksājumi un tā tālāk. Pilnīgi viss, kas ir saistīts tā kā ar hipotekāro kredītu, ar mortgage, pilnīgi viss. Un pastāsti man lūdzu, vai latvieši daudz pie tevis griežas un pērk īpašumus, tāpēc, kad man tā liekas, ir tomēr vieglāk, ja es gribētu pirkt īpašumu, kad es varu sadzināties savā dzimtajā valodā un tur nebūtu tā
miscommunication. Es runāju angliski, bet ir kaut kādi termini, ko varbūt es līdz galam nesaprotu. Jā, tagad ir mākslīgais intelekts, es varu mājās sēdēt, izglītoties, bet vai tiešām, vai tu esi tā novērojis, kad izvēlās viens un tās pašas tautības speciālists, lai varētu labāk komunicēt? Jā, pilnīgi pareizi, tas tā ir, un es teikšu vēl pievienošu, ko man ir klienti arī Anglijā, un, piemēram, tikai angliski runājošie klienti, jā, piemēram, es nezinu, man ir daudz rumāņu klienti arī, ar ko mēs runājam angļu valodā. Es teikšu tā, pat angļiem ir grūti saprast to procesu, runājot angļu valodā, jā, un viņiem ir ļoti daudz jautājumu, jā, un es viņiem tāpat stāstu, jā, viņu valodā, tāpēc, ka pats process ir diezgan sarežģīts, ja? Un pat savā valodā nevienmēr uzreiz ir skaidrs, ja kā tas vispār notiek. Tā kā man lielākā daļa klientu, es teiktu, ka ir latvieši, ja? Lielākā daļa klientu man ir latvieši, ja? Bet, protams, ka tas palīdz, un es arī varu vienkārši pastāstīt piemēru savu personīgo, ja? Mēs savu māju pirkām jau 10 gadus atpakaļ, ja, laikam, apmēram plus mīnus. Un mums bija angļu mortgage advisors, ja. Es par to tēmu toreiz tad vispār nezināju neko. Mēs vienkārši gribējām pirkt māju, es ar viņu sazinājos. Mums bija vienīgā konsultācija, diezgan ātra, 30 minūtes, kur viņš vienkārši paprasīja visus mūsu dokumentus, pases kopijas un tā tālāk. Viņš aizbrauca, sakārtoja mums to kredītu, es viņam pajautāju, vai mums vajag juristus. Viņš saka, jā, bet jums vienkārši pašiem jāatrod, Tad es pajautāju, ka es dzirdēju, es dzirdēju, ka vajadzētu arī dzīvības apdrošināšanu. Viņš teica, tas nav obligāti, tas nav obligāti, jūs varat pēc tam to izdarīt. Tā tad es strādāju pavisam savādāk. Pirmkārt, mums arī ir juristi, ar ko mēs sastrādājamies, un es vienmēr saku, ja jūs iesiet ar mūsu juristiem, es pilnīgi varu kontrolēt to procesu, Es redzu, man ir atsevišķi portāls, kur es redzu progresu, es varu viņiem zvanīt, rakstīt, piemēram, arī, jo juridiskais process ir diezgan ilgs, 2-3 mēneši vismaz, Tātad, otrkārt, arī atkal atgriežoties pie apdrošināšanas, mēs ņemam kredītus, pērkam mājas, bet atkal atgriežoties pie rēķiniem, ja kaut kas notiek ar cilvēku, tas kredīts nekur nepazūd, banka viņu nenorakstīs, viņš būs jāturpina jāmaksā un tā tālāk. Tas ir atgriežoties par apdrošināšanu, Tātad, protams, ka ir savā valodā daudz vieglāk. Daudz vieglāk. Un vēl viens ekstra jautājums, piemēram, cilvēks, latvietis no Latvijas, viņš grib šeit pirkt māju, viņam ir pirmā iemaksa, bet viņš grib šeit arī ņemt mortgage. Vai pastāv tāda iespēja? Jā, protams. Protams, tas ir viens no vispopulārākajiem vispār veidiem, kā tas notiek. Ja cilvēkam ir naudiņa pirmā iemaksai, pat ja tā naudiņa ir atvesta, teiksim, no ārvalstīm, kas man bieži arī notiek. Piemēram, ja kāds ir pārdevis dzīvokli Latvijā, vai jebkurā citā valstī, tas ir pilnīgi normāli, ja tas tā notiek. Vienīgais tas, ko es vienmēr stāstu klientiem, ja jums ir pārdots īpašums, jebkurā citā pat valstī, nevis šeit, ir jābūt dokumentiem, pārdošanas papīriem, jo juristi pieprasīs visus dokumentus, viņi gribēs redzēt, kad tā naudiņa ir ienākusi, no kurienes viņa ir ienākusi, un kā es saku, ja jums būs čemodāns ar naudiņu, ar banknotēm, tas nestrādā, diemžēl. Tas nestrādā. Tad nevar sazīmēt mājās un atvest. Nevar, Bet viņam nav jābūt settle statusam šeit, Neobligāti. Man ir cilvēki, kā es tev sākumā teicu, man pat ir klients viens nesen bijis, kas bija Anglijā tikai 1 gadu nodzīvojis, Protams, ka tur arī ir savi kritēriji. Viņam vai nu jābūt ļoti lielam depozītam, vai nu viņam jābūt ļoti lielam ienākumam, bet principā viss ir pre-settled status. Ļoti daudzas bankas pieņem pre-settled status arī. Nav obligāti jābūt settled statusam vai vai nu jānodzīvo tur 10, 20 gadus. Tas nav obligāti.
Un tagad mazliet par tevi. Kur tad tu visu šīs zināšanas mums tā samācījies? Tu gāji kādā gudrā skolā, vai tu pēc savas pieredzes saprati, kad pērkot savu māju, ka tev ir aicinājums? Kaut kā jau mēs parasti lasam visuma zīmes, jā, tad pastāsti, kas tad bija tā tava visuma zīme, kur tu samācījies un kas ir mums tik forši tagad, ka tu mums esi un vari palīdzēt? Tātad par mani. Es vispār teikšu tā, ka savā jaunībā, jā, es esmu vispār grāmatvede. Jā. Es izmācījos Latvijā, ļoti ilgi nevarēju atrast darbu, pat cik visi gribēja pieredzi. Jā, kā jau mums notiek, visi grib pieredzi, bet kur to pieredzi paņemt, ja man viņas nav, jā. Tātad, un es aizbraucu uz Angliju vienkārši uz pāris mēnešiem pastrādāt, jā, un atgriezties atpakaļ, tā es arī joprojām šeit, cik 16 gadus vēlāk esmu šeit, jā. Es esmu strādājis daudzās darba vietās, jā, un visu laiku biju tā kā meklējis un domājis, man kaut kas jāuzsāk cits, man vienkārši, kā es tāda forša grāmatvede vienkārši, neatradu sevi, man kaut kas jādara ir ar savu dzīvi un tā tālāk. Un es uzrakstīju pati savai menedžerei, ja, kura toreiz bija apdrošināšanas konsultante, un tad, kad mēs nopirkām māju, un kad mans mortgage advisors teica, ka pati kaut ko tur pēc tam izdomāsi, ja kaut ko, es uzrakstīju pati savai menedžerai, es viņai teicu, ka man vajadzētu tā kā dzīvības apdrošināšanu. Viņa atbrauca, mums bija tāda pati konsultācija, ja kā es stāstu tagad saviem klientiem, un viņa man pajautāja, vai tu negribi, kāpēc tu tik forša meitene, vai tu negribi kaut ko mainīt, un es saku, es gribu mācīties, jāmācās ir daudz, un īstenībā, Iveta, tev ir ļoti labs jautājums, jo mēs arī pieņemam darbā, ja, mēs arī pieņemam darbā, ja kādam no meitenēm, vai varbūt ne tikai meitenēm, ja ir interese, ja, jūs varat arī droši man uzrakstīt, jo mēs pieņemam darbā, es uzreiz pasaku, ka tas nav viegli, ja, tas nav vienas dienas laikā, ja mēs iemācamies un ejam tikai štampēt mortgages un apdrošināšanas, tas tā nav. Tas ir diezgan ilgs process. Mortgageam tieši vajag mācīties un dabūt certifikātu, diplomu, ja, kas man aizņēma gadu. Es zinu, ka citiem aizņem varbūt bišķiņ ātrāk, bet pēc cik es arī strādāju pilnu slodzi toreiz, man diezgan tā ilgi gāja. Ja. Par apdrošināšanām ir bišķiņ vieglāk tajā ziņā, ka jums nevajag diplomu, ja, bet jums būs apmācības kompānijā, kas aizņem kaut kādu 1,5–2 mēnešus. Ja. Bet, ja kādam ir interese, ja, protams, ka es šeit tagad nestāstīšu daudz, ja kādam ir interese, ja, par finanšu sfēru, tieši par mortgageiem, par apdrošināšanām, jūs varat arī man droši uzrakstīt, es jums tad vairāk arī pastāstīšu. Tātad meitenes un klausītāji, visi, kas klausās šo raidījumu, ja tu kādreiz esi domājis mainīt savu karjeru, un man tā liekas, ka mortgage advisors, apdrošināšanas advisors, tas ir ārkārtīgi vajadzīgs, īpaši mūsu kopienā. Tie noteikti nevarētu būt par daudz, un ne tikai mūsu, mēs arī runājam angliski, un kā Alīna saka, viņa runā arī angliski, un ir daudz mūsējie lietuvieši, ukraiņi un rumāņi un bulgāri, kam mēs uzmanīgā angļu valodā to varam izstāstīt, nevis angļu valodā, vai ne? Tātad, ja tev ir aicinājums, kāpēc nepamēģināt, un kā Alīna saka, tas aizņem gadu, vai tas ir daudz, vai tas ir maz? To spriežam paši, ja Alīns šeit ir 16 gadus, tad salīdzinājumā pret gadu mācībām, tas nav ne daudz, ne maz, tas ir tieši 1 gadu, vai ne? Un kādam tas izdodas ātrāk, bet tā ir tava iespēja veidot savu karjeru, pelnīt, izaugt, būt par cilvēku, ko tu vari kādam arī palīdzēt, un tādā pašā laikā tu arī palīdzi sev, tev droši vien ir pašam savas apdrošināšanas, tu droši vien nokārto sev mortgage, nopēc māju, tā kā mēs ar Alīnu aicinām tevi, challengeojam tevi uz mācībām, challengeojam tevi uz mortgage, jo īres mājās citreiz tu nagliņu nevar piesist vai nepiesist, pareizi, jā. Bet īstajā savā mājā tu vari nojaukt pat sienu, ja tu īsti gribi, ja viņa nav nesošā. Tā kā, manuprāt,
ir 2026. gads, īstais laiks, lai mainītu dzīvi. Vai Mainam dzīvi, meitenes, mainam meitenes un dzīvi. puiši un visi klausītāji. Mainam dzīvi, 2026. gads ir īstais gads, lai mainītu dzīvi. Un kāpēc, lai to nepamēģinātu? Jo labāk nožēlot pamēģināto nekā nepamēģināto, Jā, vai ne? un visu dzīvi pēc tam nožēlot. Un visu dzīvi pēc tam nožēlot. Tā kā nepaliec tajā stadijā, ka tu nožēlo nepamēģināto. Un mums ir dažas sekundes, Alīna, ko tu gribētu novēlēt saviem klausītājiem, kas klausījās tevī šodien? Es visiem novēlu pirmkārt veselību. Ja, tas ir pats galvenais mūsu dzīvē. Un atkal atgriežoties pie apdrošināšanām, ja es jums palīdzēšu, jebkuram, kas man uzrakstīs, uzvanīs, ja es jums palīdzēšu atrast un vispār saprast, priekš kam jums tas ir vajadzīgs, ja, bet katram novēlu veselību, māmiņām novēlu foršu māmiņu dienu, ja, kas šodien svin, un visiem novēlu visu to labāko. Un paldies, un mēs tiekamies katru svētdienu no 3 līdz 4 Diasporas radio šovā Diaspora runā, un esi ar mums kopā, un atceries, tu esi savas dzīves šovā.